Sveicināti! Esam atkuģojuši jaunajā raidījuma dzīvību brīvdienās sezonā un tiksimies ar jums kā ierasts katru sestdienu un svētdienu. Bet šodien raidījumā tiksimies ar grāmatas Labo blēņu vasara autoru un radiožurnālistu Dzintaru Tilaku. Sveiks, Dzintar! Bet vēl mēs uzzināsim, ko darīt, ja mums vasaras piedzīvojumos ir nodilušas zoles apaviem. Būs arī citas aktualitātes, bet tagad ķeramies pie lietas. Vai vasaras brīvlaiks vispār ir iedomājams bez blēņām piedzīvojumiem? Kāda ir tava pieredze? Ir iespējams. Tiešām bez blēņām? Protams. Es domāju, ka Rīgā var mierīgi nodzīvot brīvlaiku bez īpašām blēņām. Kāda ir tava pieredze? Tu brauc uz laukiem? Citā grāmatiņā, Okidoki, jeb kad mēs augām, tur tiešām mana bērnība, mana piedzīvojuma. Šeit ir mūsu dienas, tie nekādīgi nevar ar mani saistīties vispār. Bet kāda no idejām, ko tu pieņemsim par Ričuku? Tu pats atbrauci uz mūsu sarunu ar riteni. Ideja par krosenieku. Nu, mīlestība uz riteņiem, jā. Jā. Nu, protams, kaut kas jau tāpat jau pavīd, kaut kas no manis tāpat kā arī kaut kāda maza kaislība uz makšķirēšanu būšanu pie ūdeņiem, jā. Brīvdiena un brīvības smarža atgriezās vienā mirklī un Aivis kārtīgi uzmina pa pedāļiem. Kā tev izdodas noturēt šo uzmanību, lasītāju uzmanību, jo arī jaunieši, ar kuriem esmu runājis, kas jau ir iepazinušies ar šo grāmatu, saka, ir ārkārtīgi interesanti. Šī grāmata ļoti patika. Man vairāk patika tad, kad tas Aivis ar Renāru tā kā nozaga to traktoru un iebrauc iekšā upē, tādēļ, kad tas dzērājs, viņš bija nobraucis viņa draugu tā kā suni, pazīstamu. Un tāpēc viņš atriebās un tad pēc tam pazvanīja policijai tādēļ to, ka viņš ir braucis dzērumā un iebraucis upē iekšā. Un tad, kad beidzot tas dzērājs stāstīs to, ka viņš nav braucis dzērumā, viņš pirmo reizi stāstīs patiesību. Man patika šī grāmata. Tajā bija ļoti aizraujošs stāsts par jautri pavadīt vasaru. Un man tas likās ļoti interesanti, jo man patīk lasīt par visādu blēņām un visu kaut ko tādu. Kāpēc Lohnesas briesmonis? Lohnesas briesmonis? Kā kāpēc? Tāpēc, ka tas ir vispopulārākais tēls, kas arī mums ir pazīstams. Un tā ideja, ka varētu kaut kas līdzīgs parādīties Latvijas ezerā, nu kāpēc nē? Trīs pusauģi, kur satiekās šajā grāmatā, kļūst par draugiem. Kā es saprotu, šī draudzība varētu ilgt arī tālāk un varētu arī būt turpinājums. Kā šie tēli radās? No kurienes viņi atnāca? Vai ir noskatīti uz ielas? Tie nav konkrēti tēli kaut kur paņemti, nē. Varbūt labākais no kaut kāda Rīgas puiša, tāda plus mīnus, ja, kāds viņš varētu būt. Un tāds mazliet omulīgāks, mazliet lēnāks lauku puiša, no kuras arī esmu salīdzis kopā. Varbūt, nu jā, varbūt kaut kur bērnībā tādas redzētas, tādas, nu ne dauzoņas, bet tāda funkcija ir vairāk, ja tāda tēva, tāda nu arī gribējās. Savukārt meitene, ja? Nu meitene tas ir tas diametrāli pretējies, kā parasti mēs būtu, ja? Es tieši tur gribēju nevis viņi tur ar lēlītēm un tādu, jā, bet šī meitene diezgan nopietni. Viņi tur ņemās ar karate un vēl viņi tādu. Godīgi sakot, man ir mazmeita, ja? Bet viņi ir krietni jaunāka, ja? Viņi tagad tikai trešajā klasē, ja, un bet viņa arī, viņai ir tāda gājiena, ja, un tad viņa arī tā doma par karate, un viņa tur pat kaut ko trenējās. Viņa rāpas kokos. Un kā vēl? Viņa, nu, viņā ir kaut kas tādā labā nozīmē no meiteņa puikas, ja, un varbūt, ka man tas kaut kā sagāja kopā šajā gadījumā. Svilpe. Avārijas svilpe. Jā. Burvīga lieta. Man nav arī svilpes. Mazmeitai? Nē, arī nav. Bet man tas iepatikās kā tāda laba drošības sistēma. Kāpēc ne? Kāpēc nē, ja? Starp citu ļoti labi ideja. Man ir pašam sava drošības sistēma, kas man ir tagad. Bet es neteikšu, kas tas ir, bet tas ir daudz nopietnāks. Ja? Bet es domāju, ka puikam tajā brīdī, kad ir apjukums kaut kāds, ja, tād, nu, ka tev ir kaut kas, vismaz uz ko tu vari paļauties. Ja? Jā, jebkurā gadījumā tas ir labs praktiskais padoms. Izlasiet Labo blēņu vasaru un uzzināsiet daudz ko par šo te avārijas svilpi. Jā, vecāki bērniem drošības svilpi. Varbūt, ka vajag kabatā kādreiz. Bet mums drošības svilpes vietā
ir kuģa zvans. Ejam tālāk. Un turpinām ar grāmatu jaunumiem. Protams, mums ir Dainas Ozoliņas izglābt vasaras brīvlaiku. Pastāv draudi, ka bērniem vasaras brīvlaiks tiks saīsināts. Ko darīt? Bet mēs Dainu Ozoliņu uzaicināsim studijā, lai viņa pati pastāsta. Jā, tad nākošais uzzināsim, kā izglābt vasaras brīvlaiku. Bet bērniem es noteikti gribu parādīt, ka ir iznākusi trešā grāmata Kepler 62. Autors, viens no latviešiem jau pazīstamiem autoriem, ir Timo Parvela. Timo Parvela ir somu skolotājs, kurš ir uzrakstījis fantastiskās grāmatas par Ellu un viņas draugiem. Tas smieklīgās. Jā, smieklīgās grāmatas pirmā klasīt, otrā klasīt. Šeit jau ir lielāki bērni un grāmata ir par nākotni. Laiks, kad zemes resursi ir gandrīz izsīkuši, un jādodas atklāt jaunas planētas. Tad bērni nokļūst kosmosā? Bērni nokļūst kosmosā. Tiem, kuri ir izlasījuši pirmās divas grāmatas, nu ir šis kosmosa ceļojums. Bet... Es tieši gribēju teikt, bet mēs te redzam arī kaut ko par visu. Jā, ne par velti šī Kepler 62. Ilgonis Vilks, mūsu autors, kuram ir grāmatas par fiziku, patiesībā mācību grāmatas fizikā, par astronomiju, ir izveidojis fantastisku, es teikšu, piedzīvojumu, spriedzes un kādu tikai vēl ne, grāmatu enciklopēdiju. Šeit nu ir viss. Mēs par to nākotni tagad un par kosmosu un visu tās idejas. U-teorija. Klaus Otto Šarmers. Grāmatu izdošanai ieteica Uldis Pīlēns uzņēmējs un Juris Rubens. Kādēļ? Grāmata ir par to, kā šodienas procesus vadīt no nākotnes viedokļa. Nu, tur tās tārpējas atkal droši vien iesaistīt. mēs zinām, ka šobrīd sabiedrība un pasaule nav ideāla. Kāda tā veidosies? Kā veidot uzņēmumu, valsts pārvaldi, raugoties no nākotnes viedokļa? Interesanta, nepārāk viegla grāmata. Te ir daudz schēmu, prātojumu, hipotēžu, padomu, analīzes. Tā kā laba grāmata. Bet vēl, par romāniem. Par romāniem. Franču akadēmijas balvu ieguva Kristofa Onodibio romāns Ienirt. Un Onodibio būs arī Rīgā, septembrī. Ļoti daudzi lasa un saka izcila grāmata. Turpinājums ir ticēt brīnumainajam. Par pirmo grāmatu Ienirt jau ir uzņemta filma. Cerams, ka būs arī otrās grāmatas. Jā. Es nevaru nepaņemt rokās šo grāmatu, jo Pēters Heiks man asociējas ar Smilis Jaunkundzi, ar Smilis Jaunkundzi sniegu izjūtu, un es redzu, man būs nākamā lasāmviela. Šī ir nedaudz atšķirīga. Patiesībā tā ir tāda paradoksu grāmata. Trīs bērni, viņiem pazūd vecāki. Mēs nojaušām, ka tas ir tāpēc, ka viņi ir tādi kā krāpnieki, kas ir pārdevuši brīnumu. Un bērni iziet cauri dažādām sabiedriskām peripetijām, problēmām, bet grāmata ir ļoti tāda eksistenciāli, par eksistenciāli būtiskām lietām. Es no sirds iesaku šo Pētera Hēga Ziloņu kopēju bērni. Smiesieties, raudāsiet, domāsiet un teiksiet, ah, tā nu gan bija atkal viena ļoti, ļoti, ļoti lieliska grāmata. Valda Klišāna grāmata Latvijas valsts stāsts. Latvijas valsts tapšanas, veidošanās, pastāvēšanas 100 gadi tīri no valstiskā viedokļa. Tātad no tapšanas līdz šim brīdim? No tapšanas līdz šim brīdim. Un pirmā pastkastīte, kas ir ievietota šajā grāmatā, ir cara laika pastkastīte. Un šajā pastkastītē ir dažas avīzes, kas stāsta par to laiku, var attaisīt tās avīzītes vaļā, ir kartīte, ko vācu kareivi sūtīja, tas pirmā pasaules kara laika kartīte. Šeit, piemēram, man rokās ir līdums, kas ir viens tātad, zemnieku savienības pirmais laikraksts, un šeit ir Latvijas valsts svinīga proklamēšana. Pirmais Latvijas valsts ministru prezidents Ūmanis saka runu saules mūžu jaunajai Latvijas valstī, bet
Zinu, Vika, kas man ļoti patīk, tā ir vecā druka, te varēs jaunieši mēģināt izlasīt, piemēram, grāmatu veikals man padodas ļoti ātri. Tev ir Krievijas cīņa, tas ir, tā ir avīze, kas ir izdota Maskavā, tā ir komunistu avīze. Un tāpēc... ir manifests! Jā, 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 komunistiskais manifests, tie ir tie juku laiki, pirmais pasaules karš. Man patīk, ka visās šajās avīzēs arī ir sludinājumi. Te, piemēram, mums bija Latvijas valsts proklamēšana, otrā pusē jau vienkārši ir skrodera šīmašīna lietota, tiek pārdota. Man šķiet, šīs ir pirmās reklāmas, šīs te var redzēt. Šīs ir pirmās reklāmas, bet visinteresantākais bija tas, ka vienā no šīm avīzēm bija neatkarīgās Latvijas pirmais romāns. Ārkārtīgi interesanti materiāli. Un pati grāmata ir bez gala interesanta, ir absolūti unikāli. Šeit arī foto materiāli. Mēs, nu te ir, jā, tātad Latvija tika plosīta tajā brīdī, tur bija gan komunisti, gan vācieši, gan veidojās latviešu armijas daļas. Un te, piemēram, ir tātad Vācijas ķezars Vilhelms II Rīgā. Grāmata ir tāda, kuru, man liekas, katrā ģimenē vai katrā skolā, katrā bibliotēkā. Un, nu, man viņa rada lielu lepnumu un prieku. Bet es redzu, ka te vēl ir citas pastkastītes, bet par tām mēs droši vien runāsim citos raidījumos. Protams. Jā, bet tagad mēs uzzināsim jaunākās apavu tendences. To gan pēc reklāmas pauzes. Pēc nedēļas klāt jau 1. septembris, un tas ir kā sākums jaunām darba cēlienām vai skolas gaitām. Un, kas zin, varbūt mūsu mīļākās kurpes nav izturējušas vasaras piedzīvojumus. Un tas ir īstais laiks, lai iegādātos jaunu sapavus. Jo kā nekā apavi ir mūsu spēles sastāvā. Un svarīgi ir izvēlēties ne tikai izvēlēties pievilcīgs sapavus, bet arī padomāt par sajūtām, ko tie sniedz. Un katram piemērotāko sapavus no dažādu valstu zīmoliem mēs varam atrast veikalā Somijas sapavu. Turklāt, patreiz visas preces gan kurpes, gan somas ir iegādājams par pusi cenas. Un klāt ir arī jaunā kolekcija. Ejam skatīties! Labdien, Taņa! Vai esat gatavi 1. septembrim? Sveika! Protams, pie mums var atrast visu un šoreiz par ļoti, ļoti izdevīgām cenām. Labi. Piemēram, paskaties, cik smukas krāsainas kurpītes pašlaik ir puses cenā. Skolotāji 1. septembrī izskatīsies brīnišķīgi. Ofisa darbinieki arī izskatīsies brīnišķīgi. Tā ir firma Lizard. Un pašlaik puses cenā šāda kurpīte mums maksā 45 eiro. Paskat, cik skaists papēdīts visa ādiņa. Ļoti, ļoti ērti. Firma Lizard ražo apavus līdz 45. Izmēram. Un es atceros, ka tu stāstīji, ka tieši zamšādi vajag izvēlēties, ja mēs domājam par ērtumu. Jo svarīgi, ja tomēr 1. septembrī, lai mēs ne tikai skaisti izskatītos, bet apavu būtu arī ērti, vai ne? Nu, bet protams, nu, pirmkārt es tev gribu pateikt, ka ērti ir gan zamša, gan arī ādas apaviņa mūsu veikalā. Protams, bet zamša, ja viņa ir mīkstāka un, teiksim, ja ir kāds kauliņš vai kāds defektiņš kājai, protams, ka zamšāda būs mīkstāka. Taņa, bet ko tu ieteiktu kādai ekstravagantākai pirmklasnieku māmiņai, kas mīl spilgtas krāsas? Nu, paskaties, mums tagad ir tik smukas gan rozā, gan sarkanas, gan spilgti sarkanas uz tādu augstu papēdīti kurpes. Ja? Tā jau ir lakāda, sarāk. Jā, tā ir lakāda un ļoti, ļoti mīksta. Un šī kurpīte pašlaik maksā 41 eiro un bija 80, tātad 40 eiro. Pirmklasnieka māmiņa iekonomēs un pa iekonomēto naudiņu varbūt viņi varēs kaut kur atpūsties, nosvinēt svētkus pirmklasniekam. Un tu iedomājies sarkana lūpu krāsa, sarkanas kurpes. Šo pirmklasnieks vienmēr atcerēsies, viņš varēs bildēs apstīties, cik skaista bija viņa mamma. Jā, protams. Un arī skolotāja var uzvilkt tik skaistu sapavus, lai skolēni lepojās vai cik mums skaista skolotāja. Un, protams, arī mūsu omītēm. Mīļajā, mums ir skaistas kurpes, ko aiziet, teiksim, uz 1. septembri vai uz kādiem citiem svētkiem un, protams, arī puses cenā. Paskaties, cik skaistas ērtas un ar H platumiņu, kā jau es stāstīju, un pašlaik
šīs kurpītes maksā 43 eiro, bet kvalitāte un komforts ir uz visiem 150 eiro. Slovēnijas firma Alpina un šitā ir vācu firma Ara. Un tagad nāc, es tev parādīšu apavus visām paaudzēm, kas tagad mūsu veikalā ir ļoti, ļoti pieprasīta, bet pašlaik ir puscenā. Un kas tie ir par apaviem? Tie ir sportiskā stila apavi. Tādas apaviņus mums pērk gan studenti, gan studentu mammas, gan studentu vecmāmiņas. Jebkurai paaudzei ļoti ērtas, mīkstas. Tagad tādas apavus vēl gan pie džinsiem, gan pie kleitām, gan pie šortiem. Pie dažādiem apģērbiem. Un pusi cenas? Pusi cena. 44 eiro. Tā ir vācu firma Rimonte. Un ražo viņa apaviņus līdz 45. Izmēram. Un cik ērti paskat rāvējs? Tev nav šņoris jāpogā. Nav jašņorē, ja? Ievelc un atkal rāvējs. Un paskaties baltās botiņas ar diviem rāvējslēdzējiem. Arī firma Rimonte līdz 45. Izmēram. Jā, tātad visi šie apavi, kur mēs redzam zīmīti, 42 plus ir pieejami līdz 45. Izmēram. Nu jā, ja ir kaut kas palicies pāri, bet kaut kas jau ir. Tātad ir jāpasteidz, vienkārši jāpasteidz. Vai nu jāpaskatās internetu veikalā somijasapavi.lv. Nu un paskaties, cik skaista šī kurpīte. Vasarīga. Jā, ar puķītēm ļoti ērta. Vācu firma Ara. Un tagad, ja pērkot šo kurpīti, mīļie pircēji, jūs ekonomējiet 68 eiro. O, tātad, kur maksām patreiz 68 eiro, un es saprotu, ir arī tā izņemamā zolīte, ja? Jā, izņemamā zolīte, ļoti, ļoti mīksta, redzi, kaučuk zolīte, nu ļoti, ar šādu krosenīti, nu, vairākus gadus noteikti pircēja staigā. Nu, re, man ļoti patīk arī tas sauklis, fits simply always, jeb der. Vienkārši vienmēr, bet tu teici, ka ir arī īpaši apavi skolēniem, par kuriem tu gribētu kaut ko pastāstīt. Nu parādīšu gan skolēniem, gan studentiem. Paskaties, cik smukas viņas var mazgāt veļas mašīnā. Un arī dar jebkuram vecumam, bet ļoti daudz mums pērk tiešām arī skolnieki. Paklau, bet ne tikai skolai. Aktīvi cilvēki kā tu. Jā, es gribēju teikt, ne tikai skolai, bet es pat tādas ņemtu ceļojumā. Jo jā, paskaties. Jā. Skaties, cik lokanas. Jā, otrkārt, nekur izmazgāt. Jā, veļas mašīnā. Veļas mašīnā 30 grādu temperatūrā. Un es saprotu, ir arī dažādas krāsas. Ja tev oranži liekas par spilgu, tur ir mums zaļa, ir balta, ir zila. Es tev parādīšu vēlāk, paskaties. 13.99. Jā, 13. Par kurpi 13.99. Jā, un protams, ļoti augstas, labas kvalitātes kurpi. Neskatoties uz cenu. Jā. Un šeit tu redzi čībiņas, gan baltā krāsā, gan melnā, arī mums pērk skolēni, jo tagad šī čībiņa maksā 4 eiro, 99, 5 eiro. Par 5 eiro mēs varam iegādāties, kā manā bērnībā tā sauc par tenis kurpēm. Tādas krāsainas, tādas, redzi? O, arī ļoti, jā, arī ļoti labā cenā, pašlaik 8 eiro, ja? Arī kokvilna, viss vācu firmas skandī. Un otrajā stāvā vīriešu apaviem, skatos, arī ir 50% atlaide. Nu, protams, vīriešu apaviem arī mums ir 50% atlaide. Un es tev gribu pateikt, ka mūsu vīrieši ļoti daudz apavus pērk arī mūsu internetu veikalā somijasapavu.lv. Viņi ir vairāk konzervatīvi, viņi pērk, tad viņi pērk vienu zīmolu, piemēram, Salamander, vai Ara, vai Jozef Zaibel, vai Topman, vai Lloyd, tās viss ir vācu firmas. Un viņi jau zina, kāds viņiem ir izmērs, viņi tikai paskatās datorā, izvēlās savu izmēru, piegādu mums ir pavelti, līdz pašām durvīm viņiem apavus atved, un vīrietis ir laimīgs. Nu, ļoti izdevīgi pašlaik ir nopirkt vācu firmu Lloyd, paskaties, cik skaista. Nu, Lloyd kvalitāte tas ir. Jā, un arī Lloyd vārds, protams, ir ļoti zināms pasaulē, 199 eiro, bet pašlaik šo kurpīti var nopirkt uz 100 eiro lētāk, par 99. Lieliski Lloyds par 99 eiro. Jā. Protams, es varu parādīt arī lētākas apaviņas, teiksim, vācu firma Riker, bez zīmola Lloyd un Riker. Mūsu veikalā ir arī vācu zīmoli Jozef Zaibel, Jomos, Ara un daudz, daudz ļoti labu un slavenu zīmolu. Un arī spilgts krāsa apavu. Tas ir kampuls, jā, ko mūsu vīrieši ir ļoti, ļoti iecienījuši. Šeit otrajā stāvā mūsu zīmola apavi, ar kuriem mēs jau 20 gadus strādājam, gabor, vācu gabor,
vācu Peter Kaiser, austriešu Hegel, Hasija, Fidelio, visam ir pusscena un, protams, arī somām. Tā kā liela izvēle, jāskatās gan internetā, gan veikalā, nāciet un pērciet. Mūsu veikalā pērk pircēji apavus ar atlaidēm un priecājās, bet, protams, pērk arī jauno kolekciju. Tāpēc mēs cenšamies ļoti agri saņemt jauno kolekciju. Vēl tikai septembris priekšā, bet mums jau ļoti daudz apavu ir veikalā. Jā, un es esmu pārliecinājusies šodien, ka stilīgi un ērti apavi nav mīts, bet realitāte. Un turpinājumā vēl kāda aktualitāte. Kopš bērnības ik viens cilvēks tiek radināts pie higiēnas. Skaidrojot, kāpēc tā jāievēro un kāpēc regulāri jāmazgā rokas, pieaugušie bērnus mēdz biedēt ar puncītīm draudošiem parazītiem. Pēc ēšanas, pēc pajāšanas suņiem un pēc kačiem tikai nokrīt dubļos. Var būt tārpi vēderā. Bērniem visbiežāk mēdz konstatēt spalīšus un cērmes. Mūsu ikdienā visvairāk apdraud gan spalīši, gan cērmes. Nodod parasti sadzīves ceļā, sadzīves kontakta ceļā. Tristans kopš māsiņas piedzimšanas uz roku mazgāšanu ir kļuvis naskāks. Kā mammai tas ir izdevies? Ja grib bebītim pieskarties, tad ir jānomazgā rokas, lai bebītis neizsaslims, lai bebim nebūtu tārpu un tā tālāk. Lai māsa nepaliktu arī netīra galu galā. Nu, ja arī izskatās vizuāli tīras, tad mēs stāstījām, ka ir tādi neredzamie mikrobiņi un neredzamie tārpiņi, un ja viņus netīšām apēdīs, tad vēderā var būt tārpi un var saslimt. Konstatēt, vai ir spalīši, var paši. Raksturīgākie simptomi – nieze tūpja rajonā, īpaši vakaros un naktī, tāpēc bērns guļ nemierīgi. Neredz par spalīšu klātbūtni var liecināt apetītes pasliktināšanās, vēdera sāpes un garstāvokļa maiņas. Parādās arī tādi netipiski simptomi, kā ilgstoši nepārējoši klepti un iesnas, un bieži vien ilgstoši ārstējot šīs katrālās parādības, ir jāatceras, kad jāpadomā arī par to, vai pacientā nemājo parazīti. Jā, ir saslims, tad ir jāārstējas. Un franču zāļu ražotāja kompānija Innotec International piedāvā medikamentu Helmintox. Helmintox darbojas uz parazītu muskulatūru, to neatgriezeniski paralizējot, un no organismu ar fēcēm tiek izvadīts. Helmintox ir ļoti niecīga uzsūkšanās no kuņa zarnu trakta, tāpēc ir ļoti maz blaknes. Un tā kā arī helmints netiek sadalīts, nerodās toksīni, tāpēc var lietot bērni, ja ir tāda nepieciešamība, gan agrīnā vecumā līdz gadiņam, un arī grūtniecēm visu grūtniecības laiku. Helmintoxam ir trīs zāļu formas – suspensija priekš maziem bērniem, un klāt ir mēra karotīte, kurā ir 2,5 ml. Un vienā mēra karotē ir 125 mg, un uz 10 kg ir viena mēra karotīte. Pieaugušajiem ir tabletētās formas. Ir tabletes pa 125 mg 6 iepakojumā un ir iepakojums pa 250 mg 3 tabletes. Visu devu cer vienā reizē, to nesadalot, un lai pabeigtu ārstēšanu, pēc 3 nedēļām ir jāatkārto otrreiz tāda pati deva kā pirmajā reizē. Jo Helmintox darbojas tikai uz šīm parazītu pieaugšajām formām, kurām ir muskulatūra, to neatgriezeniski paralizē un izvada no organismu ar fēcēm. Vecāki ir atbildīgi par savu bērnu veselību. Katram cilvēkam pašam ir jāveic profilakse. Tas noteikti ir lētāk un drošāk, lai saglabātu veselību.